Re, viss ēters ir te! Šodien tiek sākti jaunā Rail Baltica dzelzceļa pārvada par Gogoļa ielu būvniecības darbi un pārvada izbūves laikā paredzēta nozīmīgi un ilgstoši ierobežojumi kā transporta arī gājēji kustībām. Un šorīt uz sarunu mums attālināti ir pievienojies būvsabiedrības Bera Riks iesaistīto pušu vadītājs Andis Linde. Labrīt! Rīt, Lindes kungs! Labrīt! Jā, sakiet, nu skaidrs, ka tie, kas izvēlēsies šo maršrutu, tas skars visus. Cik nozīmīgs būvniecības darba posms pat labāk sāks Rail Baltica projekta ietvaros? Jā, lai izbūvētu Rail Baltica Rīgas centrā, mums ir šobrīd nepieciešams sākt šī te vecā Gogoļa ielas pārvada daļai demontāžu. Mums ir jādemontē dienvidu pusē, jeb tirgus pusē puse no šī pārvada. Un tā vietā jāizbūvē jauns, teiksim, pa metriem 20 platāks pārvads, lai Rail Baltica varētu izvietoties blakus Latvijas dzelzceļa sliežu ceļiem. Lai to izdarītu šādā te blīvā satiksmes organizācijā, kā jūs redzat, mēs arī esam dalījušies ar plānoto darbu secību. Ja mums ir vispirms jānojauc tādas stacijas pusē, pilnībā šis pārvads, un tā vietā mēs izbūvēsim tad balstus, atbalsta sienas, un tad tas notiks līdz nākamā gada janvāra beigām, un pēc tam pārslēgsim kustību otru pusi Gogoļa ielai. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visa satiksme pa Gogoļa ielu no šodienas tiek virzīta pa vienu brauktuvi. Tā darbojas vienos labos virzienos, un gājējiem arī ir jālieto tikai vienas puses gājēju ietve. Tā ir tirgus un Stokmana pusē. Protams, tas rada zināmas sarežģītības cilvēkiem, jo, ja viņam jāsteidzās, cilvēks ir atbraucis no Latgales priekšpilsētas ar trolejbus, tam ir jāizkāp no pieturas, kur atrodas neparastā vietā, Gogoļa ielas vidū. Un tad pēc norādēm vai jau pa ierastu ceļu ir jānokļūst stacijā, tad pa Gogoļa ielas otru pusi. Arī autobraucējiem no šodienas, tad mēram no Dzirnava Gogoļa ielas stūra ir jāmaina savi ieradumi, ja iepriekš malēja josla bija autobusu, jeb sabiedriskā transporta josla, un autobraucēji lietoja vidējo joslu, tad virdzienā no Latgales priekšpilsētas uz centru, tad viņiem tagad ir otrādi jābrauc. Ja, teiksim, pa vidu brauks sabiedriskais transports un pa malu pārējie transporta veidi. Un savukārt no centra pie Stokmana vairākas joslas sejies vienā joslā un izbrauks un turpinās ceļu kā ierasts. Līnes kungs, mēs droši vien varam minēt, prognozēt, ka tas nedaudz tomēr apgrūtinās šo satiksmes organizāciju un cilvēkiem būs jārēķinās ar lielākiem sastrēgumiem. Protams, tagad mums grūti novērtēt, jo vasaras laikā, kad nav šī satiksme, ko rada skolēnu pārvadāšanu uz skolu un no skolas, tad satiksme ir mazāk un mēs jau esam nedēļu ierobežojuši Gogoļa ielu vienai joslai, jo mēs pašlaik pārbūvējam ielas video joslu, lai varam šo satiksmes pārslēgšanu organizēt, tad tādi lieli vai milzīgi satiksmes sastrēgumi nav novērojami, un mēs ceram, ka tas arī nebūs līdz septembrim. Savukārt nevar apsolīt kurā, bet septembra laikā mēs plānojam savest kārtībā pilnībā Lašplēšu ielu, kura atgūs visas četras joslas. Un tādējādi mēs ceram, ka satiksme pārorganizēsies uz Lašplēšu ielu vai ģenerāli Radziņa Krastmalu. Paldies par aktuālo informāciju. Protams, ka šoferīšiem jārēķinās, kas izvēlēsies šo posmu. Tomēr laiks ceļā nāksies pavadīt ilgāku laiku. Paldies par aktuālo informāciju. Ja es varu piebilst, teiksim, jau šorīt novēroju, ka cilvēkiem ir tendence varbūt ietaupīt 10 metrus vai varbūt 20 metrus, un viņi neievēro zīmes vai iet diezgan brīvi, kur viņi var aiziet. Ja, teiksim, man tiešām būtu aicinājums sabiedrībai
ievērot drošību, satiksmes drošību gājējiem īpaši, teiksim, ne, nu, neiet tur, kur zīmes aizliedz iet, ja, teiksim, tā, tā ziņā mūsu sabiedrība varbūt ir, teiksim, nu, kas saka, netik toleranti pret dažādām norādēm un, un aizliegumiem. Paldies par sarunu. Tiešām, jā, viss labi. Un citiem satiksmes dalībniekiem aicinām būt saprotošiem. Būvniecības darbi Rail Baltica turpinās Rīgā. Dažādas nērtības, tas, protams, var